Pirmkārt, ir jāsāk ar to, ka parlamentārā demokrātijā valdība jeb valdošo koalīciju veido tās iekļuvušās partijas, kurām ir vislīdzīgākās vērtības, līdzīgākā ideoloģija, līdzīgākās programmas. Un spriežot pēc tā, pie kā mēs esam nonākuši šajās valdības veidošanas sarunās, izskatās, ka vistuvākās vērtības ir saskaņas centram un Zatlē reforma partijai. Šīs abas partijas tagad tik cieši sakabinājušās kopā, nu kā izmantojot valdes Zatlē retoriku, pat tanki iespējams nespētu mainīt šādu lēmumu. Bet es vēl piesaukt tankus ir ļoti nevietā, jo runājot par saskaņas centra vērtībām, tas ļoti lielā mērā varētu simbolizēt ar tankiem, ar Latvijas okupāciju un okupācijas sakām, kuras uz savus ādas joprojām izjūt ļoti daudz Latvijas iedzīvotāju. Tas, kas ir šīs vērtības, daudz to maldīgi mēģina pasniegt, ka tie ir krievi, vai tā ir, es nezinu, krievu valoda, citautieši. Patiesībā te nav runa par citautiešiem. Te runa par ļoti konkrētām lietām, ko šīs politiskais spēks, šie politiķi visu laiku ir aizstāvējuši. Ja viens no saskaņas centra vadītājiem, Jānis Urbanovičs, ir skaidri un gaiši paziņojis, ka divvalodības cīnītāji, tā divvalodības aizstāvi, Osipovs un Lindermans, kas vāc paraks par divām valsts valodām, ir mūsdien bruņinieki. Ja viņi konsekventi balsojuši par to, lai būtu mazāki sodi par valsts valodas likuma pārkāpumiem, lai šī diskriminācija darba tirgu pret krievu valodas nezinātājiem turpinātos, lai tas netika novērsts, lai mēs varētu pārdot, izpārdot uzturēšanās atļaujas Krievijas miljonāriem, kas vienkārši izpērk jūrmalu un padara Latvijas vidi vēl krieviskā. Šie visi soļi liecina to, ka viņu ideoloģija ir ļoti konsekventa, ļoti skaidra. Viņi nekādā gadījumā nav savietojami ar latviskas Latvijas mērķi. Un līdz ar to, ja mēs esam solījuši vēlētājiem, tā ir mūsu visdziļākā pārliecība, ka Latvija, ka neatkarīga valsts var pastāvēt tikai kā latviska valsts, tad atrašanās vienā valdībā ar organizāciju, kas iet pilnīgi citu mērķi, ir vienkārši neloģiski. Es domāju, par to nevienam šaubu nav, un tāpēc Nacionālās apvienības atbalstītāji var nešaubīties, ka mēs ne pirms vēlēšanām, ne pēc vēlēšanām savas pozīcijas nemainam, mēs paliekam pie saviem pamatprincipiem. Jautājums ir par pāriem, konkrētajā gadījumā, par valdes Zatlē pārstāvāto Zatlē reformu partiju. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka ļoti daudz cilvēku, kas balsoja par šo partiju, neticēja un nedomāja, ka šīs vērtības Zatlē partijā saskaņas centri būs tik tuvas. Lai neveidot šo it kā šķietam loģisko nacionālu tiesisko valdību ar vienotību, ar nacionālu apvienību, bet izvēlētos par saviem koalīcijas partneriem saskaņas centru. Visa loģiska argumentācija runā pret to, taču acīm redzot ir kādi stiprāki argumenti, kas liek Zatlē reformu partijai parakstīties zem šīs nodevības. Manā skatījumā tā ir nodevība. Protams, kā šī nodevība izpaužās, to mēs neieraudzīsim mēnešu laikā, arī gadu laikā nē. Nebūs tā, ka tūlīt pārdēvēs ielas divās valodās ielu plāksnītes vai ieviesīs uzreiz otro krievu valodu. Taču visa šī darbība pakāpnes būs to, lai Latvijas politiskā, ekonomiskā telpa nonāk Krievijas pāraudzībā, Krievijas ietekmē. Un šī ietekme, kā mēs zinām, Krievijas metodas bieži vien ir gluži vienkārši neatgrieziniska un tas atstās ļoti, ļoti tālu sakas. Faktiski tā būs rusifikācijas politika. Tā būs politika, kur latviskai Latvijai, tā idejai, par kuru cīnījās mani, vecie tēvi, mūsu, visu senči, leģionāri, strēlnieki, tam vienkārši vairāk nebūs vietas. Un šajā brīdī piedāvāt mums kaut kādu varavīgas valdību, piedāvāt leģitimizēt, tad atbalstīt, padarīt legālu šādu valdību. Tas nozīmē mums prasīt piedalīties šajā nodevībā. Kā mēs varam piedalīties nodevībā? Šīm divām partijām, saskaņas centram un Zatlē reforma partijai, ir 53 balss, ņem pietiek vieniem izveidot valdību. Tad kāpēc viņi vēl aicina vienotību, kāpēc viņi aicina nacionālu apvienību? Atsim redzot tāpēc, ka saprot, ka viņi māna savus vēlētājus. Un to psiholoģiski ļoti grūti izturēt tiem jauniem ievēlētiem Zatlē reforma partijas biedriem. Un sabiedrības spiediens, protams, būs ļoti liels, un līdz ar to viņiem ir vajadzīgs kaut kas, kas stutē šo valdību. Jo ja tur ienāk vienotība, ja tur ienāk nacionāla apvienība, tad arī Zatlē reforma partija šo iznīvē nodevības nastu sadala vēl uz citiem. Kādēļ
lai Nacionāla apvienība tam palīdzētu. Nacionāla apvienība tieši pretēji vēršas un aicina visus Latvijas patriotus, īpaši gados jaunos cilvēkus, kuri paši varbūt kā mazi bērni atcerās barikādas, šodien kaut kādā ziņā ir simbolisks jauns barikādas. Šodien mums ir jācīnas par to, lai mums, arī mūsu bērniem, joprojām paliktu iespēju savu zemi sakārtot pašiem. Protams, ir problēmas, ir bijušas vilšanās, ir bijušas nelieši Latvijas politikā pie varas, bet ja man kāds piedāvā risinājumu atdot vienkārši mūsu zemi svešajiem, un tā ir zemes atdošana svešajiem, tādā gadījumā es cīnīšos ar to visiem saviem spēkiem un aicinu to darīt katru no jums.